Labrīt, šorīt Latvijā mākoņu visai daudz, nokrišņu gan nav, un valsts lielākajā daļā gaisa temperatūras vārstās no 11 līdz 15 grādiem. Siltāk šis rīts Kurzemes piekrastē, kā arī Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra šobrīd no 16 līdz 18 grādiem. Valdošais lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš. Dienas pirmajā pusē mākoņu būs vēl visai daudz, bet dienas gaitā debesis sākot no rietumiem pakāpeniski skaidrosies. Nokrišņi nav gaidāmi, valdošais būs mērens dienvidrietumu vējš, kas pēcpusdienā pastiprināsies brāzmās līdz 10-15 metriem sekundē. Un dienā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs robežās no 19 līdz 20 grādiem, valsts centrālajā daļā līdz 23. Par laikapstākļiem Rīgā, tad šobrīd rīts vēl ir mākoņains, un dienas pirmajā pusē mākoņi saglabāsies visai daudz, bet dienas gaitā debesis skaidrosies, uzspīdēs saule. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra 15 grādi, bet dienā saulē spīdot termometra stabiņš paaugstināsies līdz 22-23 grādiem. Pēcpusdienā gan jārēķinās, ka nedaudz pastiprināsies dienvidrietumu vējš, tomēr nokrišņi arī Rīgā šodien nav gaidāmi.